Darba dienas rītā pulksten 8:00 uz šosejas Rēzekne Daugavpils vērojama mērena satiksme, taču ātrumpārkāpēju netrūkst. Kāds pārsniec ātrumu par 30 km/h, bet cits saņem tiesību aizliekumu uz 9 mēnešiem. Ja, kak bi iz Litvy, ne iz Latvijas, sam vobshche iz Ukrainy, poetomu. Braucu no Lietuvas, pats esmu no Ukrainas. Apturēju par ātrumu pārsniegšanu. Nedaudz pārsniedzu pieļaujamo. Steidzos kavēju, saprotu, ka esmu pārkāpis. Gatavs par to saņemt sodu. Panesti nakazanie. Šis šoferis mēroja ceļu ar vairāk nekā 160 km/h, atļauto 90 vietā. Dotajā gadījumā cilvēkam bija 720 eiro sūdzes minimālīs un 9 mēnešai aizliegums tīsēbam. Sveitis nav ar pīzdaļa ceļu satiksmē uz doto reidi. Reidi laikā notiek dokumentu un alkohola koncentrācijas pārbaudes. Jā. Stādina reti, jā, nu, es arī neizaicinu, lai mani stādinātu, bet tā ekipāžas bieži redza, smukas mašīnas tagad, labi pamanāmas, nu, kā visiem, kaut kur paskrien, bet nu, jau tā, ka aplamībā tur kaut ko pierādīt, kaut kur varbūt, ja tā akurāts braukt visu laiku pakaļ, neredzams policijas, droši vien katru dienu kaut kā soda rakstīta, bet nu, nē, tā. Mērens, bet nu, paipulisītis neesmu. Pārbaudījām tehnisko apliecību uz mašīnu, pēc tam pārbaudīja autovadītāja tiesības. Man bija līdzi ID karte, viņš pārbaudīja vēl alkohola saturu asinī, viss kārtībā. Kontrolēti arī gājēji pilsētās. Divu stundu laikā līdzās trīs pārkāpumiem par ātrumu, arī viens gājējs saņēmis brīdinājumus par ceļa šķērsošanu tam neparedzētā vietā. Kopumā policisti vērtē, ka akcijas dienas ir spraigas. Ļoti daudz dzēro šoferi ir. Kaut arī sūdi diezgan borgi par alkoholu lietošanu un braukšanu, bet nu, statistika principā nazamainas var sacēt. Šogad līdz septembrim Latgales regionā registrēti 1474 ceļu satiksmes negadījumi. Visvairāk pārkāpumu ir par ātrumu neievērošanu, teju 12 000. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu nemainīga ir transporta līdzekļa vadīšana reibumā, bet samazinājušies pārkāpumi par drošības jostu izmantošanu. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.